Pēdējie kadri no liktenīgā helikoptera lidojuma. Irānas politiķi bija atceļā no Azerbaidžānas robežas, vizītes par godu abu valstu sadarbībai ar traģiskām beigām. Helikopters avarēja sliktos laika apstākļos kalnainā apvidū, kas apgrūtināja tā meklēšanu, līdz ar ko tika atrasts tikai pēc vairākām stundām un bez dzīvības pazīmēm. Bojā gājuši visi 9 uz klāja esošie, bez prezidenta arī ārlietu ministrs un citas amatpersonas. Kaut rietumiem tā nav draudzīga valsts, līdzjūtības izteikušas ne tikai Irānas sabiedrotās, bet arī vairākas Eiropas valstis. Tomēr daudzu acīs Raisī bija nepopulārs līderis. Pirms kļūšanas par prezidentu viņš bija augstākais valsts tiesnesis un šajā amatā nežēlīgi izreķinājās ar politiskajiem disidentiem, par ko apsūdzēts cilvēktiesību pārkāpumos un pakļauts ASV sankcijām. Viņa ievēlēšana 2021. Gadā konsolidēja ultrakonservatīvo varu visā republikā un arī šajā amatā viņš izvērsa represijas. Taču viņa ietekme bija ierobežota. Prezidents Irānā ir augstākā ievēlētā amatpersona un vada valdību, taču valsts galva ir augstākais līderis Ali Hamenejī. Viņš bija viens no tiem saucamajiem pašreizē augstā līdera Hamenejī tuvajiem līdzgaitniekiem. Viņš arī principā iemiesoja savu veidā to režīmu nepopularitāti, jo cilvēki gāja ielās, viņi protestēja pret visu Irānas režīmu tad kopumā, un Raisī tad loģiski bija viens no šīm tad, principā, režīmu sejām. Viņš ir kā tik uzskatīts, ka varētu būt viens no kandidātiem uz jaunā augstākā līdera amatu. Pēc Hamenejī nāves. Ņemot vērā abu vienotību uzskatos, pētnieks būtiskus režīma satricinājumus nesagaida. Lai nodrošinātu glūdu varas pāreju, viņa vietā tūlītē iecelts viceprezidents, kurš ir no tās pašas politiskās nometnes, bet tuvākajā laikā tiks sarīkotas jaunas vēlēšanas. Arī tajās pārsteigumus negaida, jo vēlēšanas šajā valstī nenorit godīgi. Irānas, vismaz ārpolitisko kursu, tas ļoti neietekmēs. Jo visticamāk, ka jaunais prezidents arī būs no vairāk tādiem tā kā, iespējams radikālo pārstāvju puses, jo vienkārši visticamāk, ka mērenos augstais līderis vienkārši neakceptēs kā balotēšanas iespēju. Tāpēc es neredzētu kādas lielas izmaiņas. Iepriekšējās vēlēšanās visi potenciālie Raisī konkurenti tika diskvalificēti, un šo manipulāciju, kā arī režīma nepopularitātes dēļ, vēlētāju entuziasms ir ļoti zems. Uz šogad notikušajām vēlēšanām atnāca vien 41% balstiesīgo, kas ir zemākā aktivitāte kopš republikas dibināšanas. Paula Markusa, Latvijas televīzija.